stipri varētu. Un ja mēs visi kaut savā fantāzijā atcerētos, kā tas bija pirms daudziem, daudziem gadiem, kad šajā vietā, varbūt ne šajā mājā, zālē pirms pirmajiem vispārējiem dziesmu svētkiem, zālē ienāk 16 vīri un nodziedāja pirmo reizi Dievs sveiki Latviju. Tas bija pirms daudziem, daudziem gadiem. Un mēs ar lielu tempu tojamies mūsu valsts simtgadēji, un tāpat gadā arī 150 gadu. Mūsu māmuļai, ja varētu šīs zāles sienas pateikt to, kas šeit ir noticis, vakar, aizvakar, to nevar izteikt, es prasīt mums ir daudz laika. Bet es gribu dot vārdu mūsu zinību pils, Zinātņu akadēmijas prezidentam, profesoram Spārītim. Un kāpēc tieši viņām? Tādēļ, ka zinības un izglītība ir pats pats galvenais. Ja mēs esam gudri, zinoši, mēs varam visu. Un ne par velti, mūsu nama simbolā, kas rotā mūsu nama fasādi, arī speciāla freska mozaīka, kas ir veltīta zinībām un zinātnei. Lūdzu. Vīru koru diškoncertu dalībnieki. Labdien, Latvijas vīru kori. Un piedodiet, ka es pret jums stāvēju nedaudz ar muguru. Taču es labprāt stāvēju pret visiem ar sevi. Esiet sirsnīgi sveicināti šajā Latvijas vissvarīgākajā, vissvētākajā datumā. Un šis datums gan uzliek par pienākumu mums domāt valstiski un ar tālām domām stiprināt, bruģēt savu ceļu rītdienā. Jo, kā Gunts Gaidīša kungs iezīmēja, mūsu mērķis ir Latvijas simtgade un soļot arī šai simtgadē pāri. Rīgas Latviešu biedrības 150 gadi un soļot arī šai robežai pāri. Mani, kā Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidentu, uztrauc kāda lieta, un es ļoti draudzīgā sarunā ar jums vēlos dalīties ar savām vienām bažām. Paskatieties pēdējo Latvijas tautas skaitīšanu 2013. Gads, 2 miljoni Latvijas iedzīvotāju, 61,4% latviešu. Tas ir nedaudz vairāk līdz 101 miljona un 220 tūkstošiem. Es esmu uztraucies par to, ka Latvijai pietrūkst zinātnieku, pietrūkst uzņēmēju, pietrūkst skolotāju, pietrūkst inženieru, pietrūkst visdažādāko profesiju izglītoto cilvēku, jo mūsu ir tik maz, lai gan mēs visu laiku atgādinām sev. Mēs esam lieli, mēs esam stipri, mēs varam būt lieli, bet es tiešām gribu, lai mēs tādi būtu. Un atcerieties vienu lietu. Tad, kad pirms 150 gadiem tika iecerēta dibināta Rīgas Latviešu biedrība, viens no tās pamat uzdevumiem, kas tika ierakstīts dokumentā, ar kuru pie tā laika valdības vērsās Rīgas Latviešu biedrības dibināšanas iniciatori bija teikums. Palīdzības biedrība trūkumu ciestamiem igauņiem. Tas, kas spēj just līdzi citam, ir liels. Un es vaicāju, domājot par to, kur no 2 miljoniem ir palikuši tie 800 tūkstoši. Un es atgādinu vēl vienu lietu, kas notika pirms 25 gadiem. Vai tas bija apzināti vai neapzināti, bet pirms 25 gadiem mēs visi priecājāmies, ka katra Latvijā esošā tautība spēja izveidot nacionālo kultūras biedrību. Ukraiņi, Baltkrievi, Armēņi, Azerbaidžāņi un tā bez galā. Un šīs te daudzajās mazajās nacionālajās kultūras biedrībās katrs dzied savu dziesmas, katrs kop savu valodu, katrs valkā savus tautas tērpus, izstāda savus mākslas darbus un ēd savus iemīļotos ēdienus. Bet mēs esam vienu lietu parādā. Aizmirsuši to, ka Rīgas Latviešu biedrība ir dibināta, lai palīdzētu citiem. Un šie 800 tūkstoši, kuri varētu būt un kuriem ir jābūt mūsējiem, ir noteikti tas Latvijas iedzīvotāju skaits, no kura es tieši tāpat kā no pamatsastāva, no pamatiedzīvotājiem sagaidu Latvijas zinātniekus, Latvijas sportistus, Latvijas māksliniekus, Latvijas inženierus, Latvijas skolotājus, jo tas ir mūsu spēks.
Un šajā brīdī es tik tiešām vēlos sacīt, ka to apzinoties, es vēlos teikt, lai katrs šajā namā saņem impulsu, lai katrs šajā namā saņem spēcinājumu, draudzīgi pasniegtu roku, un lai visi kopā mēs varam teikt, gods kalpot Latvijai, bet arī vēl papildinot, gods strādāt Latvijai un gods dzīvot Latvijai. Mums visiem Latvijai tagad bez skan te mūžam dzīvot Latviju. Maestro Čerskis. Thank you.
dzimzeni, kurš apskaņoja, izaudzināja visu Latviju, un mēs sakam paldies viņam šodien. Šodien arī mēs skanam. Šogad Jānim Dzimzenim 200, un mūsu programmā trīs dziesmas, un sākam ar Rīga Dimi. Dirigē Arvīds Latvijas. Sorry.
dzimzem, kur tu iesi jauns puisīti, rita brinda diriģēt.